Bet 260 miljonu eiro tāda summa šogad kopumā plānota ceļu remontiem 570 km garumā vēsta Latvijas valsts ceļi. Šobrīd pabeigti gandrīz puse no tiem, bet tur, kur remonti turpinās, ir jārēķinās ar satiksmes ierobežojumiem un arī gaidīšanu pie luksaforiem pat līdz vienai stundai. Plašāk stāsta Miks Kuncevičs. Pašlaik darbi norit 61 ceļposmā. Vislielākie satiksmes ierobežojumi ir uz Valmieras šosejas. Nepieciešama aptuveni 1 stundu sastrēguma laikā vai 30 minūtes citā laikā, lai izbraukt ceļu posmu no Gaujas līdz Lielstraupei. Pa šito ceļu posmu es domāju, ka viņš ir diezgan neiedzīgs attaisīts, tāpēc, kad pirms tam tur ceļš bija labā stāvoklī un praktiski sanāca tā kā labam ceļam noņēma to virsējo kārtu nosi. Nu, mēnesī kāds divas reizes, trīs reizes iznāk, un šoreiz stāvēja kāds 20 minūtes apmēram. Jau bija remonta darbi, bet es ceru, ka pēc tam būs labāks ceļš, nebūs remonta vairs. Tieši šis ceļposms izpelnījās lielāku uzmanību, jo vizuāli labu ceļu labo atkārtoti. Tu uz Valmieras šosejas tiek atjaunots segums. Tas ir darbs, kas ir jāpaveic regulāri. Ceļš ir savulaik pārbūvēts, izmantojot Eiropas Savienības fondu līdzekļus līdz ar to. Mums šis ceļš ir jāuztur tā, lai viņš maksimāli ilgu laiku kalpo, un tas nozīmē, ka ik pa laikam tam ir jāatjauno segums. Šoferi atzīst, ka remonti Latvijas ceļiem ir akūti vajadzīgi. Kāds var būt, kad uztais ceļus un pēc pāris gadiem jau viņi atkal ir bedrēs ar ielāpiem? Nu, tas nestrādā. Droši vien, ka nestrādā, iepirkumi lētākie. Tas vienkārši nestrādā. Es domāju, ka diezgan... Es domāju, ka salīdzinoši, tā kā, ja lietos polijas, tad ceļiem tad diezgan tā kā... Un man liekas, ka viņi nepaliek tā kā pēdējos gados arī tā kā labāki. Tā kā jā, man liekas, ka nu, tā kā viņi ne, arī, manuprāt, netiek taisīt tā kā uz ilgtermiņu, bet nu, uz kaut kā tādu, uz pāris gadiem tu jau parādās kaut kāds bedres. Un... Daudz braukāja copēdams un tos ceļus redz pat uz Latgaliņ, teiksim, un Ķegumu un Jēkabpili. Nu, ceļi ir beidzamos trīs gadus tagad ir diezgan augstā līmenī. Nu, ir atsevišķi posmi, tā kā, teiksim, Bīriņi, Limbaži, jā, nu, kas ir vispār zem katras kritikas, bet visā visumā redzam, pa ko maksājam nodokli. No plānotajiem 570 km šogad ceļa remonta pabeigt 250 km garumā. Lielākā daļa remonta plānota uz reģionālajiem un vietējiem autoceļiem. Mēs aicinām ievērot satiksmes ierobežojumus un satiksmes organizāciju būvdarbu posmos. Nekādā gadījumā nebraukt pie sarkanās gaismas, būt pacietīgiem un sagaidīt, kad iedegās zaļais signāls. Ceļu satiksmes dalībniekiem jārēķinās, ka vairākos ceļu posmos iespējams satiksmes ierobežojumu līdz rudnim. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.